Vai Latvijas laukos nākotnē būs tikai rapšu un kviešu lauki? Un tas ir tikai viens no jautājumiem, uz kuru diskusijās ar ierēģiem un politiķiem atbildi meklē vairāk nekā 200 aktīvāko iedzīvotāju, kuri piedalās 3. Lauku kopienu parlamentā. Latvijas lauku kopienu parlaments notiek reiz divos gados, un tā galvenais mērķis panākt vienošanos par priekšnosacījumiem lauku teritoriju attīstībai, un stāsta Sandra Lētāne. Latvijas lauku ierasto ainavu pēdējos gados aizvien vairāk izmaina iedzīvotāju aizbraukšanas. Statistikas dati liecina, ka pagājušajā gadā vismazāk nedaudz vairāk kā 3000 iedzīvotāji devušies prom no Zemgales, bet gandrīz divreiz vairāk no Latgales. Latgaliešiem mazliet arī pašiem varbūt jāpadomā, un galvenais arī valdībai uzsveram, ka nelikvidē lauku skolas. Ja likvidēs lauku skolas, tad Latgalē pielikts punkts. Nodarbinātības nodrošināšanā 49% darba vietu laukos rada lauksaimniecība, mežsaimniecība, zivsaimniecība un apstrādes nozars. Mums šobrīd ir diezgan labi attīstīts lielās uz tirgu orientētās saimniecības, bet vēl ir vieta, un mēs ļoti gribam attīstīt un daram to, lai attīstītos mazas vidējas lauku saimniecības. Zemnieku federācija gan uzsver, ka lai Latvijas lauki dzīvotu ar modernizāciju, nedrīkstot pārcensties. Ja sabiedrības lielākā daļa piekritīs pārlieku ātrai modernizācijai, straujai, un tādai no Eiropas veicinātai modernizācijai, tad, protams, mazās zemnieks ģimenes būs jābrauc prom un jāmeklē citur izdzīvošana. Tas gan nenozīmējot, ka Latvijas lauku kopienu parlamenta dalībnieki ir pret modernizāciju. Turklāt jau šodien laukos ienāk profesijas, kas iespējams tikai pateicoties mūsdienu tehnoloģijām. Šobrīd jau ir fantastiska lieta, ka internets ir mājās arī 200 km no pilsētām, un tā kustība var arī nenotikt, var dzīvot šī laukā. Es dzīvoju lauku mājā un strādāju no mājām ar internetu, un pārējā laikā es daru lauku darbus un jūtos kā cilvēks. Lauki mainīsies, bet tie noteikti kļūs tādā sajūtu ziņā tikpat silti un kā dzīves telpa tikpat tīkama, kā tā ir šobrīd. Latvijas lauku kopienu parlaments noslēgsies svētdien, kad visi diskusijās izkristalizētie priekšlikumi tiks apkopot rīcības plānā nākamajiem 2 gadiem un rezolūcijā, ko saņems gan Saima, gan ministru kabinets. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.